Kur tu esi, bardā? Abrakavērtekā. Zvaigznes manā šķībās duras. Ledus klusām krāsnī kuras. Viss, kas bija kārtībā, pārvērties ir bardakā. Adatās teica visu lāpīt, rāžiņš īstā pilnī trāpīt. Zābakšķi jo neko vien var, burka tas viss neaizsvar. Ejam augšā izlūkos, pilnīgs bārdaks bērniņos. Bārdaks bērniņos, bārdaks bērniņos, bārdaks. Abrakavērtekā. Tad viņa, tur ir viņa. Tā. Kur ir bārdaks? Jā, kur ir pats bārdaks? Kas te raksti? Te ir viņu čība. Ej! Ā, te nav nekas iekšā. Re, kur ir bārdaka somiņa? Re, kur arī bārdaka? Kas šitais tāds? Bārdaka cepure, ka... tā vērtu derēt jā, man. Jā, puiši, kas šitais tāds? Es nezinu. Nesaprotu šito vārdu. Es arī nelabu. Es? Paga, kas tu kāds izlasīs? Kur varētu bārdaks būt? Rādijā. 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 Abraka bārdaka. Rādijā. Kur viņš ir? Rādijā. Lūkumā valdes priedze, skatītāji nepacietīgi gaida radio. Vēl tikai dažas sekundes. Viņš atsparas, viņš ieskrienas un ir iekšā! Šoreiz sporta ziņa. Vai, atvainojiet, atvainojiet, bērni bija jāpabeidz sporta ziņas. Tātad esmu iekšā. Kas par lietu? Kur ir palicis bārdaks radio? Bārdaka nav mājās? Nē. Nē, mēs atradām viņa kurpi, viņa to un jaku. Jā! Kur viņš varētu būt? Kas te ir? Kas šitais nozīmē? Parādi, ko tas nozīmē. Tā. Jā, diemžēl neko sīkāk es jums nevarēšu pateikt. Ir sīkākā balstiņā varbūt. Sīkāk! Visu un vienmēr zina Adata. Galu galā nekā sīkāka un sīkstāka par mani nemaz nav. Ej, no kāda poka cauruma tad tu izlīdi? Ha-ha! Kāda gan tam ir nozīme? Visas vietas, no kurām es ierodos, tāpat ir aizlāpītas. Jā, bet vai tu zini, kur ir bārdaks? Ha! Ar Adata saci. Nekas nepaliek nepamanīts. Kas ir nepamanīts? Ne! Tas ir tā, ka es vienmēr visu redzu. Caur savu aci. Bērni, meklēsim pavedienus. Mēs atradām viņu somiņu, viņu cepuri un viņu botu. Un jaku. Aha. Jā! Ko tad jūs gribat teikt, ka bārdaks ir pazudis bez drēbēm? Bārdak! Viņam ir tikai vēl viena kurpe. Tikai viena bota? Bārdaks būs lecis uz vienas kājas? Es māku lekt arī! Es arī! Es māku es šitā arī. Nostāvēt! Tad jau bārdaks tiešām būs lecis uz vienas kājas. Bet kur viņš varētu aizlikt uz vienas kājas? Es zinu visu, bet ko tādu? Es piedzīvoju pirmoreiz. Radio? Kas tev tur pie kājām? Es visu sapratu. Rāģiņ, vai tu vari savienot ar kanālu, lai parunātu ar bārdaku? Pamēģināsim. Šis sasniegums ir bronzas medaļa. Tamēr daudzveidīgi. Rādījums šautots. Pār mums. Bērni, man vajadzīga jūsu palīdzība. Vai mēs visi kopā uz 3-4 varam saukt maģiskos vārdus? Jā! Nu tad 3-4! Abrakā! Bārdakā! Abrakā, bārdakā! Uzreiz kā nosaucam, tā ir parādas. Bārdak! Hei! Čau, graudi! Hei, bārdak, tas tu! Čau, bārdak! Kāpēc tu neesi mājās savās? Hei, čau, graudi! Ai, draugi! Jūs jau zināt, ka man nekad tā īsti nav patikuši ciemiņi. Nu, jo tad vienmēr mani aizvāc prom no viņiem. Bet tagad mājās ir uzradies visļaunākais no viņiem. Šis aibarots. Redzat, paskatieties. Viņš ne tikai man neļauj jaukt kārtību, bet viņš jauc manu bārdaku. Viņš tīra tev māju. Tieši tā. Viņš iztīra putekļus. Arī, roboti taču ir radīti, lai mums palīdzētu. Pasties!
graudi, ne jau vārdakam. Ne jau vārdakam. Man patīk. Man patīk, kad neko nevar saprast, zināt un atrast. Kad cilvēkiem nolaižas rokas no nekārtības. Bet šitai kastei taču nav pat roku, ko nolaist. Bārdak, bērni, jūs man piekristīsiet, ka roboti ir radīti tāpēc, lai cilvēki varētu savas rokas atpūtināt. Nu, piemēram, kad es esmu viena, es varu aizlāpīt tikai vienu caurumiņu. Bet tad, kad mani ieliek šūju mašīnā, es varu piešūt pilnu veikalu ar dažādiem apģērbiem. Tātad cilvēki radījuši robotus, lai paši varētu darīt mazāk. Kā jums šķiet, kādus robotus ir radījuši cilvēki? Cilvēki ir radi... Es esmu redzējis tādu robotu, kurš nomērķē basīti un metrīnīšus. O, vai ir tādi, kas atbild uz telefoniem mūsu vietā? Nē, nē. Tad tādi noteikti vajadzētu. Adata, tikai nemēģini arī tu tagad te vēl ieviest kaut kādu kārtību. Ko jūs sakāt? Vai jūs varētu uztaisīt tādu robotu, kas palīdzētu Bārdakam? Aha, tad tu domā tādu, kas visu jauc, nevis kārto, ja? Nu, jā. Viņš saka jā un ne. Bet tu nemāki darīt šitā. Bārdaku, ko Bārdak tu saki? Jā. Zini ko, Bārdak? Tur atpakaļ mājās. Mēs te kaut ko izdomāsim. Tieši tā. Skrienu, skrienu. Kas tu tas tāds? Šodien mēs strādāsim ar tādiem dešu robotiem. Un mēs, nu tas robotiņš, viņus tā sauc. Bet katram robotam ir arī savs vārds. Tava robota sauc Mario. Mans ir Mario. Mans ir Bowser un tavs ir Toms. Lai mēs varētu ar viņiem strādāt, mums noteikti viņiem ir jāpēlē klāt detaļiņas, ne? Jā. Un pašās beigās mēs uztaisīsim arī cīņas. Jā. Sarunāt? Jā. Mans robots būs, ka viņam te būs tādi lāzeri, antenas, kas viņu padarīs stiprāk. Vēl tikai vajadzētu, lai tā gaismiņa šautos ārā, vai ne? Man būs, ka šeit būs priekšā ausiņas un tie būs aizsargājumi vairogi. Es uzlikšu vēl papildus acis sānu ar savam robotiem. Tagad pieliksim. Jā, atceries arī pielikt tajā kājiņā. Jā. Jā. Es nelikšu. Es augšos uz leju sāku būvēt. O, nu labi. Es zinu, ka roboti dara visādas lietas. Viņi tira māju, uzbruk citiem sliktiem robotiem. Un viņi ir kolosāli roboti. Viņi palīdz pļaut zāli un cilvēkiem jau nādara visai rokam, jo tad viņi nogūs. Mums māja ir pilna ar robotiem. Vienā malā tāds, otrā tāds. Tēta Sumo, tēta Zirneklis, Mainstorms un arī mīnīsekotājs, kurš dara šitā. Mums ir zābiju pirstes. Viena ir tauku mašīna un viena ir vējas mašīna. Mani roboti ir putekļsūcējs apaļš, kuru mēs saucam Zentiņa. Viņa tīra pati māju. Viņa var izmazgāt grīdas, izsūkt ne grīdas. Mani jāšāvēji un muskuļīgi un galva. Mūsu mājās populārākais robots ir veļas mašīna. Ja viņi atrod robotus un iznīcīja viņu, kas tad būs? Nē, šitie roboti ātri paslēpsies. Viņi ir dikti gudri! Nu jā, roboti jau vispār ir gudri. Kā jums liekas, cilvēki ir tikpat gudri kā... Nē, kas ir gudrāki? Cilvēki vai roboti, kā jums liekas? Viņi ir roboti, bet ja man būs robots, es gribētu viņam pajautāt, cik ir zvaigznes kosmosā? Tad, kad es gribu, nezinu, ko kaķis sāk, es vienkārši to robotu pielikt pie kaķis un viņa runā kā cilvēks. Nu, es gribētu robotu, kas ar manim visu laiku spēlētu basketbolu, jo es trenēju. Man būtu divi roboti un viens mestu bumbu gaisā un mēs cīnītos par to bumbu un to robotu sauktu Metejs. Metejs? Nu jā, viņš jau mestu to bumbu gaisā, vai ne? Džimijs un Metejs. Un LS. Tad tev vispār nevajadzētu basketbola komandu, jūs varētu trietā visu laiku spēlēt. Jā. Bet nebūtu garlaicīgi? Nē. Ne? Ja man būtu četri roboti, tad būtu piesasis. Ja tev būtu visi roboti planētā, tad būtu karalas robotu.
Ja tas būtu, tad visus robotus vadītu, un tad viņam teiktu, ko vien gribu. Ko vien gribu? Vai jūs gribētu? Vai atnest man burgeri? Bo! Nu, man liekas, ka roboti ir labi, ka viņi mums palīdz, bet mums ir jāatcerās, ka mēs jau esam cilvēki. Mums pašam arī jādara lietas ir. Paldies! Kā jums liekas, kāds robots varētu patikt Bardakam? Nekārtīgs. Jā, viņam varētu būt antenas, kuras šauj netīrumu, lai viņš būtu vēl stiprāks. Man Mario robots būs neapturams. Mēs jau visi esam nos no ringa. Mans robots teica, atnāca. Mums vienalga, mēs cienīgas palieku laukumā. Es varu apakar dūtene. Bet man ir trīcīt. Au! Barde, tev šis robots gan patiks. Robots, robots, kur tu brauc? Make it on, brother! Čau mazie, lai atdotu jau atpazināt, it visas mīklas es varu atrisināt. Katru problēmu es zinu kā lāpīt, un vēs, jokam tieši simtniekā trāpīt. Patīk man testēt un citus izaicināt, pašai savu prātu atkal uzasināt. Esmu reāli, tieša un spica. Hei jūs pie ekrāniem, vai jūs man ticat? Bet kad atdata mēs sažūties, tad visi var iet apūsties. Lai šujmašīnas bītu fonā, mums tomēr jāturas praktiskā zonā un aiziet visi ceļam rokas gaisā. Tā, lai šie bēniņi trīc un plaisā, kreiso ar labo es varu sadiet kopā, ja kur liet vēst pārvērst jokā. Un brīžos, kad citi vairs nezin, ko pasākt, es saku, ir jādomā, asāk! Kad atdata mēs sašūties, ja tās mēs visi var iet apmūsties. Radījums visiem mums, Bardaks bērniņus, LTV1, Nelson bērnstabā.